Hello visiem! Tā, pasakaini dieniņš šodien, vai ne? Re, pasēdēju ārā. Pagūzējos saulītē jaunajā mājā. Ir patīkami, kad sava hatiņa. No tā, iesim uz garāžu. Jātaisa vārtuļā. Lai nav pēc tam jākāpārā. Nu, redz vārti. Kāda skaista māja, ne? Iebraucamais celiņš šāds arī. Piekabes tā tur. Ābele. Abolīši. Abolīši, re. Abolīši. Nav neviena zemē, un nokritis nav laikam vēl gatavojās. Jā, un siltumnīca man ir. Gurķīša auga, jā. Pašam savs tāds neliels siltumnīca, forša un bitītes. Bitītes arī. Nu tā. Reku mūsu. Mūsu vandruha, reku žikālīts. Lecam iekšā un braucam. Šodien. Davai, es neko neteikšu, ko darīsim. Vienkārši skatās. Nevar saprast, kāpēc nevar pabraukt, bet rūcīts norauc. No, brauc ārā no savu. Lai garāžu durvis paliek vaļā, pavaidinās bišķi. Es jau tev uz nelugu laiku. Ko, brauksim pakaļ tehnikai. Aizbrauksim, kaut ko palādēsim. Un tā. Jā, tur ir štumbiņas kursā, ka atkal nav atbalsts baigā. Kas tas tāds? Kaut kas izkrita ceļā? Nē, tas ir tas. Vai griezīsim te vienkārši iekšu un viss. Vai žigulīt, kas tev ir? Dog rīdā. Brūs tā kā opīts. Jā, jāpalādē šodien būs kaut kas un tādas lietas. No re. Vairs nav jāsēž, jāgur tajos izgulētajās gultās. Tagad pats savā hatiņā atpūšos. Tā, ņemsim ziliņu un ņemsim šeit to dzelteno aparātu. Tā jāuzpildās arī, laikam. Nē, ne to nospēdus. Lai aizbrauksim, uzpildīsimies. Stādāk šitam bāka patukša. Mēs neslāpēsim, nav vērts. Kurš teica, ka jāslāpē mašīnos? Vai autiņš, traktors? Cipu šitam litrāk liela jāatrāna. Es gan ieiet tad iekšu. Būs bāka tikai. Belurusam ātrāk piepildījās. Vai gan jau būs labi.
Jāpņem man tagad tik aus. Paņemsim kausu un paņemsim ziliņu. Un brauksim uz gateri. Jo mums šo tautu vajag transportu. Nu, karoši jā, šodien pastrādāsim nedaudz pa gaterī tur. Padarbosimies. Vajag pavest. Šo to pavest vajag nost. Jā, brauksim šilā pusē. Pat jābrauc pa ceļu ir. Uzliksim ziliņu, lai seko mums. Brauksim pie vārtiem. Te-te-te-te-te, nevajag ziliņ. Seši jau ir, baig labi. Tā. Cik tu man te rādies? 15 ideāli. Līdzi, ja. Seko līdzi, seko, viss kārtībā. Mālā, visi mālā. Man rūka brauc, liels traktors. Šitas nejūt nevienu. Vienmēr, kā jāieraksta tā uzreiz datoram kaut kā strādā. Es tā jau nevaru nopināt, ko darīt. Kā citāds ir komplīts. Gaņ jau. Paboksim, palādēsim, tur pastumdīsim palets, pastumdīsim dēļus, sazāģiet to materiālu. Un. Ziliņš seko, viss kārtībā. Un noteikti. Pat īsti nezinu, kā būs man laik, tad. Varbūt, jā. Varbūt kaut ko iesākšu. Ar sēšanu. Nē, sēšanu būtu baigais rūpēt. Nē, tur kaut ko varbūt citu paņemsim. Sēšanu jāmauc atsevišķi, tur būs ilgs process. Jo. Ir daudz tīrumu un katrā tīrumā jāizdomā kārtīgi, ko es tur sēšu. Tieksim, tā jāapsies kārtīgi tīrumi. Cik viņi lieli, ko kurā katrā var sasēt, ko labāk sēt. Klāt. No, Andrīs tevi, Ancuks tevi nepaglāba, tantiņ, kundzīt. Pārmoks pāri tāpat.
baļķus arī vajadzētu aizvest kaut kā, kā mēs varētu aizvest uz garos. Tā, man tagad ir jāpaņem. Jāpiebrauc ar zilīti. Jāpiebrauc ar zilīti tā, lai es varu palādēties. Ziliņš tik klusi grūs, ka nevar dzirdēt pat. Ja godīgi. Rač kaut kā šitā. Jā, reku kariku stāv, atudu kariku jau. Nu, pavadāsim materiālu un pārējo. Jā. Zīliņš. Septiņcibnieks. Nē, jau tagad otrādi jāgriežas. Kručā jāsavāc šitā te. Jāsavāc. Nu, kas man ir šitā? Tas uzspiedās. Jāsavāc skaidrs šķeldra, kas zemē tad mētājās. Aizvedīsim viņu uz... Uz granulām. Tas jau tepat vien ir. Pārš minūšu skrējiens. Pareizi. Kaut gan te ir diezgan īstumā, ko grābāt, ja godīgi. Iedomājies, ka tā čupiņa būs mazāka. Nu, ok. Pa zemi birst, pa zemi vecīt, pa zemi Andruha, pa zemi birst viss. Neskaties galīgi, vai? Baļķi stāv tur arī, bet šitie, bet tie nav, tie man nesenās, tie nav vajadzīgi. Kā vēl bišķi. Bet tie nav tie baļķi, kas man bija vajadzīgi, jā. Viņus nepieņem nekur. Ir no viena cita moda. Viņi laikam der tikai tam gaterim. Atstāsim tepat, lai mēs zinām, cik tālu braukt, un davai aiziesim.
Ātrā solītī aiziesim, ieslēgsim gateri. Mums vēl te vēl ir vieta. Jā. Lai saražojas pilns. Nu jā, nu tad palešu daudz ir un... Kroči, gandrīz ir tā, ka es netieku ar visu galā jau. Liksim pārvalku, neliksim pārvalku, labi. Ziliņam nevaru uzlikt pārvalku, tad piekabē neliksim. Kaut kur piekabē uzliksim, lai nekaisās pa ceļu. Tomēr pēdējā. Jā, īstumā tur daudz zemē diezgan ir šitie te. Šķēlis, skaidrs, vūt čips. Čipši baigi daudz zemē. Bet nu labi. Lēnu garo zilīti savadāsim. Kur viņam ir jābūt tur. Un ar kariku mēģināt vajadzētu vismēr kaut kādus kokus pāršu baļķus aizvilkt uz gateri aizvest un mēģināt. Jo man ir jāiegādājas, tad vismaz nevarēšu ar dakšām, nu ar kariku man vismaz būs jāiegādājas, tas te pagaidām. Uz kariku ir tāds piekabināms speciāls baļķus. Esam jau klāt apskaties kādru. Tad teicu, tas ir tas pats. Tas ir te pat. Vajag arī nedaudz pamiksēt šito visu, lai... Lai miksējums uzmetās, lai nav tikai salmu granulas. Bija viens tāds etaps, ka vajadzēja vienkārši salmu granulas. Un tagad no koka un miksiņu uztaisīs, lai ir... Tāds pasūtījums, teiksim. Šito ņemam nost. Šito pie reizes uzreiz. Braucam apakaļ. Jā, pa tiem tīrumiem būs jāizdomā, kā es tur būs jāizstupo to lielo tīrumu, ko es tur varētu. Kur man kartupeļus sādīt 4. tīrumā. Domāju, ka kartupeļus varētu 4. Ja nekādī īsmā diezgan paliels tas 4. 4. tīrums ir tas tur, kur kupkrūza bija, kur... Ja skatīšies esat sērijas, tad tur, kur es maucu to te sileģu maucu skābarību. Tas lauks, 4. pirmais lauks, tas ir tas lielais, kur bija labība. Tas bija 8. vai ne, 11. tas bija, jā, tas arī. Tas arī izmā palielis, tur varētu izmā būt uzlaik labība.
Jo viņš ir, viņš nav ne liels, nav ne mazs, priekš labības ideāls. Šeit negribēja taisīt oļā man jau. Man tik vēl jābrauc jau. Vēl diezgan jāvērt apskaties. Knapi tik es savācu no tās čupas. Un tā vēl ir šitai te. Reku tajā bunkurā stāv vēl iekšā. Skaidrs no tā arī, bet no tā jau būs vieglāk aizvest. Un svarīgi no šitās te zemes savākt. Lai. Lai nemētās pa zemi, lai es tur varu kaut ko nolikt. Braucam uz priekšu. Pa zemi jau. Nu, tā nav krāmēšana, ja viss, ja pa zemi kaut ko nopirs. Nepieņem man neko. Pārbaudīsim 38%. Paliks vēl nākamais tajās višķi. Vai arī tad nebūs izdevīgi, ja trīs reizes jābrauk, vai otru trešā reize višķi tik apiebēr. Tad būs izdevīgāk labāk braukt uzreiz pakaļ. Vācam. Palika pāri. Labi iegrābsim. Iegrābsim, lai pilns, tad atbrauksim atkal. Nu, cik te vēl kaut kādas divas reizes apmēram. Divas, trīs reizes. Tur noņems. Nu jā, vēl divas reizes apmēram. Plus mīns kaut kur jābrauc, jā. Un šī te vēl pa zemi. Tā tikai zālītē nedaudz. Ok. Nu, ziliņš dabū vismaz pastrādāt kārtīgi, jāpārvalk tents pāri. Iezīmē, kur man jāstāv. Vēr vaļā vārtiņš lūdzu, paldies. Gotiņām pagaidām vislabi tās, tur ražo pieniņu. Tur mēs vēl neko nevaram izdarīt.
neko aizvestās vēl tur ražo, tam nekāds ātrais process nav. Pašas govis arī ātri nedzimst. Tibiņām arī viss ir kārtībā. Tās jau tibiņas vispār viegli tur kopiņu tur uzturē. Iebar graudus un vienkārši šat tad aizēm un notīri viņam to. Vai ne? Tāpēc man šķūņa durvs ir vaļā. A, ne, cieši. Stupies pa gabalka vaļā, ja. Ak jā, vēl graudi jāsavēt pareizi. Es jau tagad esmu patukšojies to bunkuru. Labi, to kaut kad es izdarīšu, jā. Aizgās, aiz aizkulisiem, aiz aizskariem. Nā, varbūt kaut ko parādīšu bišķi. Varbūt izmēģināšu aizņemt, aizlīnēšos vienu foršu aparātu. Konvieru un ar to varēs pastrādāt. Pat aizno nebūs jālādē ar šito te. Kirovecu nebūs jālādē, varēs pat aizno. Nokrita. Iebraucu. Labi, ka riepas ir krievu un izturīgas. Jā, zinu, man pēc būtības vajadzētu izbērt piekabi, nokabināt, un tad iebraukt ziliņu, un iebērtu tajā. Iebērt tajā. Tur caurumā. Un tad būtu pareizāk, bet nu. Šādi arī var. Ko man dēļ tur netīri zaļa, vai tas ir, vai tās jau bija? Labi saprast. Šitie te jā, no kā viņš man esam? Ā, jau bija laikam zaļši. Nun. Lielam jums būs visi izstāstīs jau, kas te kā darās. Bēdz malā tu izšortīte. Staigāja, kā būtu viņas pagalms, kā viņai piederēt. Te vīri vienkārši strādā. Andruha vēlās strādāt. Ātrāk darbus izdarīs, ātrāk mājā tiks. Jo viņš nepie viena nestrādās, ja tas viss ir viņam. Lielāks līkums, lai uzreiz var iegriezt, nav jāskāpina. Šitā čupa bija te. Nu, šitā. OK.
kaut ko viņš jolīgi joprojām nebremzējās, tas 7 ir liekas. Nezinu, it kā uzliku to baigiem. Baigo foršu uzliku, ka daudz tur. Viņš tāpat man negrib. Kaut kas viņam tur laikam nepatīk. Nu labi, to var piecēst. Varbūt man klavē tur spogas aplīsas. Viss jau, ja? Ok. Lai savāksim no grīta, nevis no grīta, bet no zemes arī savāksim tur nokrītas. Tos baļķus jums vēlāk parādīšu, kas tur bija domāts, ko es tur biju domājis, kādā veidā to visu. Bet man tas nestrādāja, tā kā vedu koks. Es pa to teicu, es izdomāju, ko es varētu izdarīt to visu. Bet tā lieta tā nestrādāja, tad tā viņa arī palika. Vienas tehnikas otrā, no vienas tehnikas uz otrā, jā, dzīvē man ar šitā ir gadījies. Kad laikā ārā, iekšā, iekšā, ārā, ārā, iekšā, visu laiku. It kā jau jautri, vai ne, bet ja tas ir ilgstoši jādara dienā, tas vairs nav jautri. Tas jau ir apnicīgi. Aizmirs tentu uzlikt. Starp citu, es papētīju tos FS22 modus. Un viens bija uztaisījis, kad šitie putekļi lido pa gaisu, ka brauc ātrumā aiz piekabas. Nu tā kā īstenībā, ka tu brauc. Izskaties, tī ir inčīgs mods. Nā, es te tā padomāju, es tev varētu FS22 kapāt, vai ne? Bet atkal ir jāmācās viss no gala, un atkal tie modi ir jākačā un jāsijās, un viņi visu laiku nāk jaunī klāt, un tad tie veci atkal nestrādā ar tiem jauno versiju, un tad tur ir šitie visi tie lagi un tādi, un kas man tur baigi īstumā nepatīk, tajam FS22 ir tas, ka traktori rūc visi vienādi, pilnīgi visi vienādi, nav svarīgi John Deere, Spence vai kāds. Un pat modētie arī traktori, nu ir jau varbūt kādam, kam tā skaņa ir nedaudz izlabota, vai ne? Nu tā kā īsti skan, bet cik es esmu paskatījies tur YouTube'ā klipiņš, nu ir cilvēkam, kurus es skatos, bet rūc pilnīgi visi vienādi. Sakiet vai ne, bet skaņas viņi visi rūc pilnīgi vienādi, un arī harvesteri visi, un šitie te. Varbūt man tikai tā liekas, es nezinu. Varbūt citam tas liekas ir normāli, nu tā kā viņš. Jo ir tā, ka man ausis uz dzirdi ir diezgan labas īstumā. Teiksim tā citam mašīnā, viņš saka, viņam labi, ka mūzikas iekāpju, un es paklausot, viņš saka, neskan labi. Ķipa kaut kā tā, tur tā ir. Bet nu jā, katram sava gauma. Nu jā, un es nevaru pārdzīvot tas, kad FS22 tie ruļi ir pilnīgi antaini. Pilnīgi, nu,
tik asas līnijas, kad es nezinu, nu tā kā, tieksim tā, izskatās tā kā bērni šitas ir otra lietas. Plasmasīgās. Ja godīgi. Tā ka viņus arī aptin, un ka viņi tur piedzimst tajā rulī, un tā rulējamā mašīnā. Jā, tas man kaut kā, nezinu, neuzrunā pilnīgi un galīgi. Un tā kokiem fizika bišķi pa kaut kā nevisai. Tas, ka to ceļam krāni, nu, tikai var arī vienu baļķi paņemt. Nu, viņš ir respektīvi tik liels. Bet dzīvē taču tā nav. Dzīvē taču tik liela koki nav. Nu tā, ka visu laiku jāņem ar krānu viens baļķis. Parasti jau ņem divus, trīs. Vai arī otru mazāki paņem uzreiz sešus. Teiksim tā, nu mēģinājis pats neesu. Nevaru vēl beigas pēc. Jā, varbūt grafika tur ir kaut kas labāks, tur viss tas pārējais. Un tas, ka tu vari tur paņemt ar ekskavatoru zemi, rakt jebkurā brīdī, jebkurā vietā, kur tu gribi. Bet to viss var pārdzīvot. Teiksim tā, pēc 17. FSS. Tik ļoti pieķēries 19. Kad īsumā pat šito spēli varētu vienkārši kāds paņemt un pilnveidot vēl vairāk, teiksim tā, apstrādāt vēl sīkāk visas fizikas un visu pārējo, teiksim tā, kas ir FS22, apvienot vienā spēlē un viss, kas iepriekšos farmingos bijis. Ko, tas tik būtu inčīgi, vai ne, un viss vienā spēlē. Jo ir tā, kad kaut kas ir vecajās spēlēs un viņš pazūda laiku uz jaunajām spēlēm un kaut kas jau pienāk klāt jaunajās spēlēs. Es nezinu, varbūt man tikai tā šķiet, bet tas ir mans novērojums. Ka kaut kas ir pazūda un kaut kas pienāk pie jauns atkal. Piemēram, ratu švirkstoņi. Jā, FS17 bija tā, ka brauc pa zemi, riktīgi ratu švirkstē. Nu, tagad pa zemi. Smiltis tāds un tādi. Kraukšķēja. Mīnus, lai laikā iekļaujos savādāks. Varētu jau tās sērijas ļoti garas taisīt, bet pilnīgi saprotu jūs visus nevienam, jo netīk tik garās sērijas skatīties. Pareiz. Ne jau cilvēki skatās, bet nu, vairums jau tā ieraugotās. Kā tur bija. Kāds tas algoritms kaut kāds tur YouTube'ā gāja pēc tām minūtēm. Bet 45 minūtēm, tad viņš kaut kā foršāk iet, tas videoklips. Ar riņķi visur. Cilvēki izvēlās skatīties. Teiksim tā, cilvēki skatās vispār tāds īsākus klipiņus. 5 minūšu. Bet nu, nezinu. Ja godīgi es visas savējās esmu noskatījies. Es esmu izspēlējis viņus, un pēc tam es esmu noskatījies visas. Tad ir es pat vairākas reizes. Jo man patīk, kā es pats spēlēju.
Tā, labi. Tur vēl palika kaut kas. Davai, laiciņš ir. Skrien vēst pārniem. Ir jāpaņem, aizvadīsim vēl šito kravu. Tur vai ne? Paņemsim, aizvadīsim, vismaz gatirim kaut kāds baļķis savādāk, tiem tur iztrūksies, tie tur vairs nevarēs griezt. Varbūt kādu paku aizvadīsim. Jo palec arī stāv, te arī palec stāv rekulā. Gudīgi, es jau biju iedomājies, ka to visu vajadzēs baigi nenormāli tās palec visur, bet īsmēr tik daudz viņas tur neaiziet. Kā pati produkcija. Tā nemaz tik traki tajā mežā, tur nav jābūt. Nu, kaut kad jau jāiebrauksim vēl mežā. Es domāju, ka ziema pienāks tad. Vai ne? Ko gribētu redzēt ziemu šeit? Bet tā jau atkal tajā uzreiz. Ja nošķūrē ceļi būtu. Tā tikai var braukt. Arī interesanti, arī patīk tas sniegu pašķūrēt. Pļāpāju un aizmirs uzlikt ten tur. Ir viens sliktums tas, kad tas, kad ir viens sliktums ar to ziemu, ar to seasons. Nenormāli frames krīt nost uzreiz. Tas, ka viss uzreiz ļoti bremzē spēli. Tur īsmā, nu respektīvi man liekas vienalga, cik jaudīgs tev būtu šitas kompis. Tāpat tas frames krīt nost ar seasons un šitiem baļķiem, kad viņus sagriež čupā vairāk. Ja tik es skatījies, tad daudziem tas ir, kad samazinās frames uzreiz un līdz ar to. Spēle nav baigi baudāma. Nu, respektīvi var jāsēst kāda mape. Nu jā, šita varēja bišķi piedomāt, viņa arī pie hidrolikas skaņas. Man liekas, to visu var labot ar samainīt pret citu. Varbūt nākotnē kaut ko pamēģināšu samainīt hidrolikas skaņas šitiem modiem. Bišķi savādāks. Laikam FE farmingā 22 laikam ir bišķi savādāk. Tāda patīkamāka. Tā hidrolikas skaņa, kad laižās. Laukšu vēju. Uzslēgsim no iekšas. Ot. Būsim godīgs pilsonis. Būšu godīgs pilsonis, ieslēgšu pagriezienu. Čas šeit. Uztaurēsim nedaudz. Jau viņam te vispār veikals bija.
Viņa jau jutīgās braucu. Tā labi. Ziliņš tepat paliek. Savādāk netikšu ar tiem pagalām. Pāri būs jābrauc ziliņam. Septītnieks. Nu, šitāds karīgs. Riktīgs, riktīgi vecais karīgs. Smukiņš, vai ne? Tā, tā, tā. Nu, kur būtu viduslīnija apmēram? Kaut kur šita. Dakšas durās pa zemi jau. Nu, šitā arī nav tā īstā vieta tiem baļķiem te stāvēt. Bet nu labi. Nā. Viens gals pa zemi valkās. O, šitā ir labi, lai paliek. Pārbrauksim bišķi tuvāk. Pastumjās man šitā te. Nepastumās. Man tu tāds labi. Noliksim te. Jāpaņem bišķi valdīs gan. Tas resnējais galvs tik. Toči tik smags. Tik kā koki sausi. Šitā, skaidrs. Nu, tagad braucam apakaļ. Galvenais nekrīt, jā, o. Nu, vismā varēja paņemt, jā. Es esmu, kā lai es te varu izbraukt, izbraukt varu. Es lai nekur neaizķerās. Reku piemēram šitās čupas. Nē. Cik mums te ir? Cik mums te ir? Inputs 43%. Normāli, jā, 108 tūkstoši. Nu. Jā. Viss puse jau. 93. Nu, okay. Tā, vajadzētu paņemt paleti. Ņemsim pa divām uzreiz, vai? Jo dakšas it kā uzmaucās uz abām. Lai arī divos stāvos varētu ņemt. Jo nu, akrānu, kā redzēt to. Tā, kur tu man tagad bremzē?
saprot, kā vot šitā var pacelt viņus, vai ne? Riepas uzreiz pamīkst tik smagas palecas. Nu, varētu tā būt īsmā. Nu, saliekšu tagad zem nojumītes, lai nesamirkst lietu. Jā, nu uzlīst te. Saprotat? Un tad... Un tad būs jābrauc ar smagvā. Pa tā, lai es braucu. Jā, tā izbraukšana ārā bišķi tāda triki. Tāda diezgan interesanta. Jo ir brīžiem, kad tur viņš tur neļauj izbraukt un reiz uzsēžās tā kā tās dakšas, bet dakšas ir gaisā un tad teiksim tā pēc kā tā paleta sakrīt tur tāda tā īsmā, Karix īsmā interesants aparāts, labs žēl, ka nav īcē kontrols varētu durvis attaisīt, man vienkārši tā vaļā bet tas skaidrs būtu pilns acis. Davai šito pamēģināsim no iekšs ietēmēt, apmēram zinu, kur kā jābrauc. Grūtāk ir ietēmēt. Davai aiziet. Redzat, vienu tikai paņēmās, nu o. Kaut kā šķība stāv, bet ja taču vajadzētu iztaisnoties. Reizi. Nu jā, šķība stāv tā paleta, tāpēc. Pastumsim taisni. Nu, šitā davai. Nu, davai taisnojies tak. Nu, jeli tur turās, bet nu okei. Okay. Višķi labāku fiziku vai kām paletēm, lai... Tā, ka tu viņus stum, tu viņus iztaisnojies, nevis viņus tur iestvēkst. Man liekas, tas ir ar jebkurām paletēm, tas viss tā ir šitā problēma. Ja tu iebrauši šķībi, tad viņa tur arī būs tev šķībi, tu nekad neiztaisnosies. Nu, un šitā, ja visu vienu spēli tu paņem kārtīgi update to. Un vēl šito... Spintairs, dubļus uzliec, Madrunners. Pa pirmo šitā būtu spēle. Kurš piekrīt, nē? Es gribētu, lai te būtu Madrunners šitā fizika. Pa mežu vien tikai dzīvotos un pa tīrumu. Braukt visu laiku, lai kaut kur norokās traktors. Nu ko, šodien laikam pietiks. Esam gana pastrādājuši, labi piestumsim vēl. Savādāk. Labi neredzēšu šitā. Sāk viņš te kaut kā, o. Višķi uz āru izbīdījies.
Tālūk, jā, not. Te bija, un te jau varēja vēl šitos, bet, nu, laika nebija tam, jo tās skaidrs, īsmēr, nu, bija vairāk nekā bija iedomājis, jā, nu, pie šiem baļķiem piesimo, jā. Reku, jā, nu, ot, šitas bija tāds mods man, kur tu uzliec baļķis tā kā virsū, un te viņš sarožo tā kā vūčips un uztais apaļu vienu garu tādu lielu baļķi. Sešmetrīgais, laikam, jā. Viņš uztaisa vot šitādu no šitādas kaut kādas divas vai cikiem, vai cik viņš tev nerāda. Kaut gan tev vajadzētu rādīt, jā. Tu heavy, jā. Nu jā, un tad... Un tad es domāju, ka varētu tādu salikt, lai viņš sataisa un atliks muki kaudzītē. Jo viņš arī mazāk to frēmu med zemē, vai ne? Nu, mazāk to visu dara. Bet nē, šitas nekas nestrādā. Nav tas attiecīgām modam tikai. Attiecīgām gatavim, bet tālāk. Nu labi! Paldies par skatīšanos. Paldies par atbalstu. Pagaidām visu labu.